Re, viss ēters ir te! Labrīt! Rīta panorāmu turpinām ar sarunu un arī muzikālu priekšnesumu. Šorīt pie mums viesojas Monta, Jānis Čubars un viņu draugi un kolēģi. Labrīt! Un jāapsveic ar jauna albuma iznākšanu. Monta, raksturo lūdzu, kāds ir šis jaunais albums un kā noritēja kopumā radošais process, veidojot albumu? Šis albums ir gana emocionāls. Es teiktu, tāds raibs savā emocionālajā izpausmē. Tas tāds piedzīvojums. Ir arī savu romantiskā nots, savus smeldzīgums. Un pati tā albuma tapšana bija, man pašai tāds liels piedzīvojums, emocionāls, es varu to vien darīt, kā atkārtot emocionāls. Un Jānis Čubars ir šī albuma producents. Es domāju, ka mums abiem šis bija ļoti interesants tāds process. Un jāpiebilst, ka ne tikai jauns albums, bet vakar arī albuma atvēršanas pasākums noritēja. Vai sanāca jau uzklausīt arī pirmos iespaidus, ko atnākušie klausītāji teica? Jā. Iespaidi bija ļoti pozitīvi. Esot progress un esot, esam atvērušies. Nevarētu teikt, es esmu atvērusies. Man mūziķi jau gadiem ir skatuves. Bet mans ceļš ir sācies, un es cik varu, tik es cenšos paspēt izdarīt, cik man ļauj arī apkārtējie apstākļi. Un es teikšu tā, vakar bija tāds manis ziedēšanas, atvēršanās laiks. Jāni, pie albuma veidošanas ne tikai mūzika tavā izpildījumā, bet arī producēšana. Kas tad bija tāds viss sarežģītākais vai viss izaicinošākais? Tomēr vieglāk ir muzicēt vai producēt? Kā ir? Tas īstenībā bija ļoti svētīgs laiks, jo mēs albumu taisījām tieši pandēmijas pašā pīķī un iespaidā, pat ne iespaidā, un vispār koncertu dzīve nekāda nenorisinājās, tā kā tā albuma vispār tā bija svētība, ka Monta man uzrakstīja, mēs varējām strādāt pie albuma veselu gadu, pat vairāk garumā. Tas bija vienkārši brīnišķīgi. Nekādu sarežģījumu vispār nebija. Varēja sēdēt un baudīt, jo nekāda cita tik un tā nebija, ko darīt muzikāli. Tad var teikt, ka jūs viens pie otra atradāt ceļu īstajā brīdī. Un par mūzikas albumu vizuālo noformējumu, vai tā vizuālais izskats ir tieši tāds, kādu tu vēlējies? Pilnīgi un absolūti. Es varu teikt lielu paldies māksliniecei Sabīnai Mōrei par to, ka viņa spēja uzbūrt to sajūtu, kur es biju iztēlojusies, rakstot tieši albumu tituldziesmu Planēta tu. Un šī planēta šajos rozīgajos un zaiganajos toņos bija tas, ko es redzēju savā galvā. Un tas ir tik skaisti, patiešām, ka mākslinieks var atainot tieši to, kas bija manā galvā. Un kādas muzikālas toņas mēs varēsim dzirdēt šorīt? Albuma tituldziesmu Planēta tu. Lai skan. Pazudīs laiks, es teicos vairs, pienācis laiks, pie mana lokā. Pēdām pazūdu, pieskaries tu, es tavas pēdas nedzīšu. Aizkā man paslēpties, kādēļ izlikties, planēta tu, planēta. Thank you.
paslēpties laiks no tevis. Skatiens tik maiks no tevis. Planēta tu, pa pēdām pazūdu, pieskaries tu, es tavas pēdas nedzīšu. Aiz kā man paslēpties, kādēļ šī ir tā reize, kad gribas teikt, ka pandēmija ir rezultējusies ar jaunu mūzikas albumu. Tāpat kā Monta arī minēja, ļāvusi viņai radoši uz